Re, viss ēters ir te! Bet pie mums ievērojams sarucis mēģinājums skaits nelegāli šķērsot Latvijas-Baltkrievijas robežu. Kamēr robežsargi gaida pastāvīgā žoga būvniecību, pagaida žogs kļūst karāks. Tikmēr iekšlietu ministrijā brīdina, ka nelegālās migrācijas spiediens var atgriezties kuru katru brīdi. Vairāk no pierobežas stāsta Dinija Jemeļjānova. Kopš aprīļa no Latvijas-Baltkrievijas robežas nelegālas šķērsošanas atturētas 24 personas, taču vēl ziemas mēnešos valsts robežsardze ziņoja par vairākiem simtiem. Vēl kopš aprīļa uz robežas tiek būvēts žogs, tiesa ne pastāvīgais, bet jauni pagaidu žoga posmi. Taču mēģinājumi pagaidu trīskārtu dzeloņdrātu žogu pārvarēšanai jau bijuši. Vienā gadījumā pie aizturētajām personām tikai konstatētas arī metāla grieznes, kuras viņiem droši vien atbalsta sniegšanai bija nodrošināšas Baltkrievijas robežsardze, lai šīs personas nelikumīgi iekļūtu Latvijas Republikā. Valsts robežsardze turpina strādāt pastiprinātā režīmā. Šīs nedēļas lēmumu jau trešo reizi pagarināt ārkārtējo situāciju iekšlietu ministrijā pamato arī ar nepieciešamību rīkoties saskaņoti ar Lietuvu un Poliju. Ja ziemā lielāks spiediens bijis uz Latvijas, tad tagad tāds vērojams uz Lietuvas un Polijas robežām, skaidro iekšlietu ministrijā. Tajā brīdī, kad kādā no valstīm minētajām tiks atvieglota šie pasākumi vai mazināta šī institucionālā spēja, skaidrs, ka ir paredzams spiediens. Tāpat arī augs spiediens pēc iespējas ātrāk uzbūvēt pastāvīgo žogu. Līdz šim triju valstu sekmes tajā atšķīrušās. Šogad un tāpat arī Lietuvā ir plānots izbūvēt šo pastāvīgo žogu, plānotajā prioritārajā posmā. Savukārt tie daži elementi, kas prasa sarežģītāku risinājumu un lielāku būvniecības kapacitāti, ir paredzēti nākamā gada pirmajā pusē. Šonedēļ Eiropas komisijā lems par papildus finansējumu piešķiršanu robežu uzraudzības stiprināšanai Latvijai, Lietuvai un Polijai, informēja iekšlietu ministrijā. Kā ilgtermiņa risinājums tiek apspriestas izmaiņas Šengenes robežu kodeksā, kas ļautu valstīm turpināt iesākto nelegālo migrantu izraidīšanas praksi arī bez ārkārtējās situācijas pagarināšanas. Papildus jāuzsver arī apstāklis saistībā ar Krievijas iebrukumu Ukrainā, kuru atbalsta Baltkrievijas prezidents Lukašenko, un ar piesardzību ir jāizturas pret šiem statistikas datiem saistībā ar nelegālās migrācijas samazināšanos no Baltkrievijas Republikas. Baltkrievijas robežsargu klātbūtni, viesojoties uz robežas, prombraucot novēroja arī Latvijas televīzija. Latvijas robežas sargi skaidro, ka ar kolēģiem otrā žoga pusē praktiski vairs nekomunicē. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.